Informācijas centrs iebraucējiem. Labdien! Šis ir Informācijas centra iebraucējiem otrais podcasts. Mēs esam dažādi, bet dzīvojam Latvijā. Un šodien kopā ar mums ir Karolīna no Venecuēlas, kas Latvijā dzīvo jau 8 gadus. Jā. Cilvēkiem varētu noteikti interesēt arī man pašam, kā tu nonāci šeit un kāpēc tieši Latvija? Es satiku viens latvietis Venecuēlā un es precējos ar viņu. Un tāpēc es esmu šeit. Es nezinu, cik ilgā laikā, kaut kādus 5 gadus mēs jau vairs neesam kopā, bet es vēl joprojām esmu šeit. Jā. Vai tev iepatikās te? Jā. Ja? Man iepatīkās un tajā brīdī, kā es jau sapratu, ka es vairs negribēju dzīvot kopā ar to vīrieti, es sapratu, ka tāpat man patīk dzīvot Latvijā. Jā, man gāja grūti mācīties latviešu valodu, bet tajā brīdī es jau sāku kaut ko saprast, un es vienkārši negribēju to zaudēt, ka es tikko jau atradu darbu un jau saku kaut ko saprast, un tad man jābrauc prom. tas ir švāji. Un jā, bija labi un forši, ka manā darbā vietā, mana skola, kur es strādāju, direktori man palīdzēja ar visiem tiem dokumentiem. Un tad es varēju ilgāk būt Latvijā normāli. Un jā, man patīk. Kā bija Latvijā atrast darbu? Bija grūti tev vai vienkārši? Jo tu strādā bērndārzā, ja es pareizi saprotu, vai brīvajā skolā Ikšķilē? Jā, es strādāju Ikšķiles brīvā skolā. Tur ir gan pirmsskola, gan skola. Es esmu pirmsskolas skolotāja. Pēc izglītības savas no Venecuēlas es esmu žurnāliste. Okay. Jā, bet tad, kad es jau sāku dzīvot Latvijā, es sapratu, ka es neko nevaru darīt kā žurnāliste šeit. Un kad man bija spāņu valodas plus, un tad es sāku pasniedzēt nodarbību spāņu valodā latviešiem. Kā starp citu, latviešiem ļoti labi padoda spāņu valodu, un daudz cilvēkiem patīk. Un pēc tam es dzīvoju tur Ikšķilē, un tāpēc arī es atradu to darbu tur. Tur meklēja īstenībā auklīte, un tā es sāku tur strādāt, un pēc tam es arī sāku mācīties kā pirmsskolas skolotāju atvaļināti Spānijā vienā institūtā. Tad sanāk, ka tu tagad arī mācījies par pirmskolas skolotāju? Jā. Paralēli? Jā. Tu arī māci tajā Ikšķiles brīvajā skolā spāņu valodu bērniem? Jā. Un es ar saviem bērniem, savā grupiņā es esmu audzinātāja, es runāju spāniski ar viņiem. Gan latviski, gan spāniski, bet jā, es cenšos tās dziesmiņas, rotaļas un vienkāršā valodā, tā kā ejam uz tualeti vai ejam mazgāt rokas, spāniski. Jā, un arī kā pulciņi arī man ir pie skolas, pie 2. klasē. Ir liela atšķirība starp šo valstu un šiem platuma grādiem, tādi kā Ziemeļa, Austruma Eiropa un Dienvidameriku, tur cilvēku raksturi, es nezinu, mentalitāte. Jā, pilnīgi ir ļoti savādāk, bet es jau pierādu pie tā, ka tā ir. Sākumā man bija grūti ar ēdienu, arī ar cilvēkiem. Labi, šeit es zinu, ka lielākā daļa no cilvēkiem runā labi angļu valoda. Man bija tā švaka angļu valoda, bet es varēju komunicēt, bet tāpat tā empatija vai tas, kas ir atvērtums, bija grūti tur atrast to punktu, kur ieiet un jā, tik forši būt kā ar latviešiem. Latviešiem atvērties bija grūti gan jau. Jā, tas gan ir, bet tagad ir labi par to, piemēram, par ziemu un rudeni un tā man patīk. Protams, Venecuēlā visu laiku ir vasara ar lietu vai bez lietu, bet šeit man patīk,
kad ir ziemā, man patīk austa laika, man patīk sniegs, ar bērniem spēlēties. Un tāpēc, kā tā man nebija bērnībā. Interesanti, ir viens tāds, viņš jau ir miris, tāds ļoti populārs latviešu piedzīvojumu meklētājs Aleksandrs Laime. Jā. Zini tādu? Jā. Un viņš pārvācās uz Veneciju dzīvot savulaik un dzīvoja kopā mežos ar indiāņiem. Jā, tur, kur bija, un kur ir, nevis kur bija, kur ir visaugstākais ūdenskritums pasaulē. Jā, Angel. El Salto Angel. Es zinu to stāstu, un arī ir interesanti, mēs pagājušajā vasarā, nevis šogad, bet pirms gada, mēs bijām ar draugu un ar drauga mammu uz Liepājas pusi. Mēs bijām Liepājā karostā, tā museja. Un tur mēs kaut ko arī runājam, tur arī bija rakstīts par to, tieši par Angel Falls un par Aleksandrs Laimi. Un tad, jā, tik forši, mēs tur sākam runāt un tā. Un tā sieviete, kurā strādāja tur, viņa teica, viņš bija mans vectēvs. Oh, wow. Un es biju, wow! Cik māsa ir Latvijā. Jā, tas bija viens no daudziem piemēriem, cik māsa ir Latvijā. Jā, un tas teicu, tiešām, es esmu no Venecuēlas, es tur neesmu bijusi. Bet, cik forši, ka viņš to atrada, un tur es arī uzzināju, ka tur ir tā upe, no kurienes, kur krīt tās ūdenskritums, ir Gauja. Jā, viņš viņu nosauc. Jā, viņš nosauc par Gauju. Un spāņu valodā ir Gauha. Gauha. Jā. Ok, tu esi 8 gadus Latvijā. Kā ir tev, piemēram, bija viegli sadraudzēties šeit ar cilvēkiem? Tev ir kaut kāds draugu loks, un vai tev nepietrūks draugi, kas palika Venecuēlā? Vai tu apciemo arī tagad kādreiz Venecuēlu, vai tu visu laiku esi šeit? Sākumā, kā es jau teicu, man bija grūti, jo es arī nevarēju atrast draugus tā kā no savējā pasaules pusi. Bet pēc 3 gadiem es atradu vienu meiteni. Viņa ir no Ekvadora, un tā mēs sākam tur meklēt. Un īstenībā tagad mums ir ļoti liela komunitāte, es nezinu, tā grupa, kopiena ar cilvēkiem no Latviņamerikas. Ir Latvijā pašlaik dzīvo daudz cilvēku no Venecuēlas, daudz. No Kolumbijas, no Čīles, no Ekvadora, no Argentīnas, no Peru. Jā, skaidrs. Jā, un tagad man ir draugi arī, man ir arī latvieši draugi no darba vai no vienkārši tie cilvēki, kas ir bijis ar mani visus šos 8 gadus. Bet arī tagad man ir draugi arī no turienes. Arī es atradu vienu meiteni, viņa dzīvoja Reseknē. Un tagad arī vēl joprojām ir viena meitene, kurā dzīvo Reseknē no Venecuēlas. Un viņa dzīvoja tajā paša pilsētā, kur es Venecuēlā. Bet tur dzīvo 2 miljoni cilvēki. Un, protams, mēs teicām, kā mēs varējām, mēs tagad esam šeit un šeit otrā galā pasaule. Mēs iepazinājāmies. Man arī stāstīja, ka tu nekad neesi dzīvojis Rīgā, kas ir interesanti. Tu dzīvojis Ogrē, Ikšķilē. Jā. Mazākās pilsētās. Jā, tagad es dzīvoju Ādašos. Es arī dzīvoju kādreiz Aizkrauklē, Ikšķilē, Ogrē un tagad Ādašos. Jā. Es sapratu laikam pēc tajā pilsētā, kur es dzīvoju ar 2 miljoniem cilvēkiem, ka laikam man nepatīk dzīvot pilsētā. Man tomēr patīk tas miers un tas ir forši. Kāda bija tava pirmā reakcija, kad šeit iestājās sniegs un mīnusi? Tas bija, kā pasaka. Jā? Jā, man bija, kā pasaka, pirmo reizi. Labi, tā nebija pirmā reize, kur es redzēju sniegu, jo es biju Ekvadorā, viena vulkāna, un tur ir ļoti augsts, un tur arī sniegs. Bet tā pirmā reize, kur es redzēju, ka sniegs, un tas pārsliņas, un to visu sajūtu. Es jūtu, nezinu, kā bērns, cik
forši, un es gribēju celt sniega vīrus, un jā, vienu gadu es celu viena pati 4 sniega vīrus pagalmā. Es domāju, ka varbūt kaimiņi domāja, ka es esmu traka un tā, bet jā, nē, man ļoti patīk, jā. Un tie mīnusi arī tagad ir žēl, ka, pagājuši gadu nebija tā īstā ziema, bet es atceros tās pirmas ziemas, es gāju no skolas uz ogri ar kājām, un man visi mati bija tādi sasiluši, tāds. Bija balts, un tā, ārā bija tajā apsarmojuši. Visādi dīvaini vārdi mums ir. Jā, bija -22. Un jā, tā sajūta, ka tu elpo ledu, ka tev ir ledus priekšā degunā, bet man patīk. Man ir vēl viens jautājums. Kā ir, piemēram, mūsu valstī, ja tev ir tas augstākās izglītības diploms no Dienvidamerikas, viņš šeit arī skaitās, un ar to nav problēma, ja nekā? Jā, skaitas tikai, jā, man Venecuēla bija tā gara procesā, jo viss Venecuēla ļoti lēni iet, bet jā, viena reize, kamēr jau viss izdarījām tur, īstenībā Latvijā bija ļoti viegli. Es gāju uz to izglītības Valsts izglītības satura centrs. Jā, uz turieni ar savu diplomu, ar apostilu, ka tas bija svarīgi, ka ir ar apostilu, lai viņi zina. Un īstenībā man nebija vajadzīgi arī tie tā kā tulkojumi ar notāru vai kaut ko, bet vienkārši, lai viņi zina, kas tur ir un kas tas ir. Un jā, man bija tulkojums no savā diploma. Un tā kā visi jau bija atstiprinājuši caur to apostilu, tad viss bija labi. Tikai bija jāmaksā, bet nebija nedaudz. Tad tas nav grūts process. Nav. Un kā ir tu vēl šādi tad aizbraukt uz Venecuēlu? Par to man bija plāns šovasaru braukt uz turieni, jo pēdējā reize, kad es biju tur, bija pirms 4 gadiem. Jā, un es ļoti gribēju braukt pie mammas, bet jā, Covid dēļ nesanāca. Gan jau sanāks nākotnē. Protams, jā, bet pirms 2 gadiem mans brālis un tētis bija ciemos Latvijā. Viņi bija visu vasaru 3 mēneši. Paldies, ka tu atnāci. Tev tik labi latviešu valoda, kā liekas vispār, ka tu jau, Latvijā dzīvo neskaitāmus gadus. Paldies! Un veiksmi tev tālākajā ceļā. Paldies tev! Informācijas centrs iebraucējiem. Nayeli located information center for newcomers.